Re, viss ēters ir te! Šo piekdienu stāsies spēkā prasība dīzeļdegvielai pievienot biodegvielu. Pēc Latvijas degvielas tirgotāju asociācijas aplēsēm tas nozīmē, ka dīzeļdegvielas cena kāps vēl par aptuveni 10 centiem. Savukārt Saeimas komisijā turpinās diskusijas par iespējamu atteikšanos no bio piejaukuma. Plašāk stāsta Dāvids Frēdenfelds. Latvijas degvielas tirgotāju asociācijā atbalsta bio piejaukumu, taču degvielas sadardzinājums būs. Tātad benzīnam nemainīsies, jo tas ir tiek piejaukts cauru gadu. Dīzeļa degvielai apmēram 10 eiro centi. Asociācijas ieskatā atteikšanās no piejaukuma nepalīdzētu mazināt cenas. Ja piejaukumu nepievienotu, tas palielinātu dīzeļdegvielas patēriņu un cenas tik un tā augtu. Degvielas tirgotāja Neste pārstāvs uzsver, ka degvielas cena veido pasaules birža. Ja šī ziņa, ko Latvija tagad mēģina darīt, izskanēs starptautiskajās ziņu lentēs, kad mēs atsakamies no šīs te atjaunojamās enerģijas transportā, var ietekmēt spiedienu uz fosīlo enerģiju cenu. Līdz ar to no gaidāmā efekta nebūs nekas. Biodegvielas obligātā pieaukuma atcelšana būtiski nesamazinātu degvielas cenu, norāda arī Latvijas biodegvielu un bioenerģijas asociācijā. Aicinājums būtu tomēr pavērtēt, kas tad ir tie būtiskākie faktori un nevainot biodegvielu nozari tanī cenu kāpamā, kas faktiski nav saistīts ar biodegvielu. Tomēr Zemkopības ministrijā un Ekonomikas ministrijā atbalsta ideja par atteikšanos no pieaukuma vai tā pagaidu atcelšanu. Protams, ka tā ir diezgan liela ietekme uz cenu, jo tā cenu starpībā rada kaut kur 10-12 centus litrā. Tas ir ļoti būtiski, un lauksaimnieki tikai iegūs šajā gadījumā. Šobrīd mēs reaģējam iespējams pārāk strauji uz emocionālu, ak vai kas nu notiks, bet jāatcerās, ka kā vispārējā vērtība, jā, mums ir saistības un valstī ir saistības no budžeta, gan pret pensionāriem, gan pret darbiniekiem. Ja Zakat Iztaukungs saka, ka mēs zaudēsim pievienotās vērtības nodokli samazinot akcīzi, tad es domāju, mēs zaudēsim tikai par to daļu, par kuru samazinam akcijas, bet kopumā cenas pieaugums ir stipri palielinājis pievienotās vērtības nodokļa ienākumus budžetā. Kā vēl vienu iemeslu, lai atteiktos no bio pieaugumu, min iespēja piemēram saržoto rapsi novirsīt nevis pieaugumu, bet pārtikseļas ražošanai. Dāvids Frenefalds, Latvijas televīzija.